Jēkabpils pilsētas dome par pašvaldības līdzekļiem nolēmusi nojaukt pirms vairākiem gadiem nelikumīgi izbūvēto privātmājas ēkas daļu Akmeņu ielā 6. Finansējums un tā avots tiks paredzēts 2010. Gada pašvaldības budžetā, nepieciešamo summu precizējot pēc izveidotās tāmes. Tikko kā mēs konstatējām, ka būvdarbi nenotiek atbilstoši projektam, tika stādīti administratīvo pārkāpumu protokoli, gan pašvaldības policija stādīja, gan stādīja arī valsts būvinspekcija. Tas nozīmē, ka tas nav daži mēneši, tie ir vairāki gadi? Jā, tie ir vairāki gadi. Mājas saimnieks Ananijs Makrekaus skaidro, ka pēc privātmājas pirmā stāva izbūves gribējis padarīt to apstiprināt pašvaldībā, taču tā to nav darījusi, bilstot, ka būvniecību pieņems eksploatācijā pēc pilna būvapjoma pabeigšanas. Tagadējie kaimiņi izsaka pretenzijas. Es uzbūvēju divus stāvus, bet jau teicu iepriekš, ka varu pats nojaukt un uztaisīt kā 1996. Gadā apstiprinātajā būvprojektā. Ēkas augstumu samazināt par vienu metru. Tam nepiekrīt kaimiņi. Viņi pieprasa, lai līdz jumtas pārēj būtu 4,5 metri, bet tagad ir 7,4, kā pirmajā būvprojektā paredzēts. Mājas saimnieks piebilst, ka iepriekšējie kaimiņi pret ēkas augstumu neiebilda to, darot tagadējie kaimiņi, kas solījušies samierināties vien tad, ja nama īpašnieks katram samaksās pa 20 000 latu. Ananijs Makrekaus teica, viņam tādas naudas nav, savukārt pašvaldības pārstāvi savus uzskatos ir nelokāmi. Jābūvē ir pēc projekta un līdz ar to tas, kas ir nelikumīgi uzbūvēts, tas ir jānojauc. Kad Jēkabpils pilsētas pašvaldība pieņēma lēmumu par nelikumīgi izbūvētā nojaukšanu, nama īpašnieks vērsās ar prasību tiesā. Nu, tiesas process ir beidzies un beidzies arī pārsūdzēšanas process. Tiesa viennozīmīgi nolēma, ka nelikumīgi uzbūvētais būvapjoms ir jānojauc. Ja jiem napisal oficiālā bumāgu, što ja šās nemagu ni fiziski, ni finansova ničo delat, потому što ni денег нет, потому что šās... Es viņiem oficiāli uzrakstīju, ka pat labam nevaru to izdarīt ne fiziski, ne materiālā ziņā. Man nav tādas naudas. Esmu pensionārs, pie tam invalīds. Arī fizisku darbu nevaru strādāt, jo nesen pārcietu nopietnu operāciju. Ananijs Makrekaus atzīst, ka mājas otrā stāva būvniecību veicis nelikumīgi. Ja pašvaldība šo ēkas daļu nojauks, viņš nezina, vai spējas radušos izdevumus sekt. Jāteic, ka Jēkabpils pilsētā līdz šim vēl nav bijis neviens gadījums, kad pašvaldība par saviem līdzekļiem būtu nojaukusi kādu dzīvojamo māju. Arī Latvijā tāds precedents iespējams bijis tikai viens vai divi.